pārceļās pusfināla sērija šodien uz Mogo ledus hali. Trešā spēle starp hokeja klubu Mogo LSPA un hokeja klubu Zemgale. Mogo komandas piesniegs, bet tev ir jau sanākt Zemgales komandai pretsbrukums. Razgales arī pieslido zonā maikstību, tālāk arī metiens vārtiem. Vēl viens atkārtos metiens gan neizdodas un tālāk arī vārtu priekšā tur jau straupi to savāc. Jā, 20 sekundes palicis un pagaidām tiešām labākais moments, bīstamākais moments sakoja Mogo vārtu priekšā. Pārmetien. Rip. Un šobrīd iespēja uzmetiens no laukuma stūra. Renāra Demeter izpildījumā atlaiks ir Rīpa Želubovskis. Mēģināja atkārtot raidīt Rīpa. Tagad Gricinskis vēlreiz atlaiks Rīpa vārtu priekšā. Cimermans pasit to gaisā, lai arī iespējas būt vārts. Viņam noteikti ir bieži tagad metiens no zlās līnijas izlēts Rīpa pie straupas. Taču augumā tagad bīstama epizoda vēlreiz ļoti tuvu vārtu priekšai. Spēlē Mogo hokejs cer šīm atlākšajām Rīpām. Taču nu jau pretinieku pretsbrukums piespēle un netrāpa pa Rīpu. Pozitīvi laikam nevaram vērtēt Zemgales sniegumu tieši skaitliskajā vairākumā. Trūk vārtu, un to arī pēc spēles atzina Ričards Bergmanis. Skatīsimies, ko un vai būs mācījušies šajās divās dienās Jelgavas hokejas. Tagad pirmais metiens pa vārtiem. Labi piespēle, bīstam piespēle no aizvārts. Un Patriks Ozols, komandas kapteiņs, pieslēdzās ar metienu pāņšu sargātajiem vārtiem. Skaitliskā vairākuma laikā tas bija viss, nu jau Gadzi Gricīnskis atgriežas uz ledu. Ozola metiens palika atmiņā pašā. Vairākumu ievadā, un tālāk jau turpinās spēle vienādos sastāvos. Aņšs kļūdās aiz vārtiem, bet neizmanto tagad Zemgale šo kļūdu. Zilo līniju tomēr ļoti labvēlīgi beidzās šī ilgā saspēle no Zemgales Mogo komandē. Bet tikmēr laba pauza metiens, paspēja pārvietoties Aņšs. Turpinās gan tur Zemgales saspēle, un ir viņam vēl 50 sekundes Rīpa vārta priekšā, bet tur jau Aņšs savu komandu glābi un tālāk arī dabū Rīpa ārā. Mūrnieks, bet redzam, ka ļoti ātri mēģina arī. Lielais skaitliskais vairākums šobrīd turpinās vēl minūte 20. Jā, nedaudz izskatās kāpju, ka tiek īmauts, bet tagad jau gandrīz reabilitēt. Tomēr ir Rīpa vārtos. Novikovs 1-0 un būs arī vēl skaitliskais vairākums jau 5-4 Zemgalē, bet nu beidzot izdodās atklāt viesiem šodien spēlē rezultātu. Jā, nu piektais piegājiens skaitliskajā vairākumā. Pēc pirmā metiena no Jekīmo izpildījuma no zilās līnijas Ripa paliek uz sarkanās līnijas pašā vārtu priekšā. Un tur tad aktīvi nocīnās Aleksandrs Novikovs no vārtsargu laukuma raidot Ripa vārtos. Savu komandu atpakaļ neizšķirta, bet nu tagad bīstama situācija. Novikovs laba pauzē, Razgals. Maikstība lieliski vārti un dubulto sev pārsvaru Zemgale. Kaspar pauze, Frenka Razgala izpildījumā eleganti. Nosvērti 2-0 kļūst rezultāts šīs dienas mačā. Skaists vārdu gums Frenkam Razgalam. Trešais viņa kontā šajā sērijā un otrajā perioda ievadā ir salauzuši spēli, sagriezuši kājām spēli Zemgales hokejas. Astēs noraidījums Mogo sastāvā. Ļoti daudz noraidījumu iepriekšējās sērijas spēlēs Jelgavniekiem. Par tie bija vairākā Mogo vinībai. Nu šoreiz tas pamanīts un tagad bīstam izlēca Rīpa. Razgales ātri piespēl vārtī! 3-0 Aleksandram Novikovam otriem vārti spēlē. Trešais punkts 10 sekundes. Un skaitliskais vairākums ir realizēts vēlreiz. Jāvelk Rīpa ārā no vārtiem Henrijam Anšam. Radās tur haoss pēc šīta rikošeta. Atlicis Rīpa pie Henrija Anša. Tālāk arī nenorientējās Mogo spēlētāji savā vārta priekšā. Nedabūja viņi diezgan vajadzīgā brīdi Rīpu ārpus savas zonas. Skatāmies ar atkārtojumā. Taču šoreiz nemazin tagad arī apgrieziens uzbrukumā Zemgale. Vēl viens moments un vārtu pārliknis. Šo te psiholoģisko epizodu varētu mēģināt izdarīt vai izpildīt spēku paņēmienu, bet tagad jau lauzās uz vārtiem tur Jānis Ozoliņš, bet nu Poreis pats paspēja atstrādāt atpakaļ aizsardzībā. Nu un Mārtiņš Poreis, protams, lieliski ir iegājis šajā te pusfināla sērijā, neskatoties to, ka bija diezgan ilgu laiku viņš prom, bet tagad bija arī šī te epizode Mogo komandai tomēr, lai atspēlētu viens vārds un arī Jānis Ozoliņš, kurš bija aktīvs šīs maiņas laikā, tika pie lieliskas iespējas gūt vārds, matot no vārta priekšu, bet nu nevisai viltīgs metiens tieši virsū. Sešās regulārā čempionāta spēlēs, bet tikmēr skatāmies saspēle metiens tur nevisai viltīgs, tālāk gan Rīpa vārta priekšā un šeit bija jau izskatās, ka Novikovs atkal un tagad ģēģēm metiens malas atgūst vēlreiz Rīpa Mogo. Jā, tur mēģina piesātināt Zemgale tieši neitrālo zonu. Tagad gan tur piebuķās tikai Jakobsons, bet tiesneši ļauj spēlēt un Daniels Mūrnieks, teicam, precizitāte un nu jau varbūt mēs gājām uz to pusi, ka Zemgale šodien spēlē dominē, jau tā kā kaut kādā ziņā devām tos mājienus uz viņu uzvaru, kā Daniels Mūrnieks vienkārši ieslido zonā un nu es teiktu, ka neatvairājam raida Rīpa tomēr precīzi smetiens augšējā stūrī. Un tas arī viss.
izcila spēle Skaidriskajā vairākumā atnes otro uzvaru sērijā hokeja klubam Zemgale. Hokeja klubs Zemgale pārspēja pretinieku ar rezultātu 3-1.